Kā sakārtot savu finanšu veselību, kā parūpēties par sevi un mīļajiem, un kā galu galā citi tiek galā ar nērtiem brīžiem naudas lietās. Klausies Svedbank finanšu veselības podcastu ar mani, Karīnu Kulbergu, un piesako mums, lai nepalaistu garām jaunākās epizodes. Sveiciens visiem! Šodien jau ceturtajā epizodē, nu un turpināsim runāt par finanšu veselību, protams. Iepriekšējā epizodē apskatījām pašu pirmo soli, kas ir ceļā uz tādu labāku finanšu veselību un to, kā regulāri uzkrāt. Mēs mazliet pieskārāmies tam trakajām vārdam budžetēšana. Man liekas, mums bija brīnišķīga viesa Milēna. Es arī gribētu tikpat labi budžetēt kā viņa. Man liekas, ka viņas budžetēšanas līmenis ir tāds nu, ar pakāpi pārāks par visiem mums pārējiem. Bet jāatcerēsieties, mēs mazliet runājām par to principu. 70-20-10. Kas tas bija? Tas bija veids, kā sadalīt to, kam mēs tērējam, apmēram 70% noveltot tādām obligātajām vajadzībām, 20% aizsūtot uz saviem uzkrājumiem un 10% atvēlot, nu, es viņu saucu par to višlistu, tām lietām, kas mums absolūti nav nepieciešams, bet kuras mums vienkārši gribās priekš tādas dzīves baudīšanas. Katram, protams, šis princips varētu būt savādāks, bet pats galvenais, par ko mēs runājam, jā, tiešām uzkrāt mums vajag, lai veidot šo te sajūtu par savu drošību un nākotnes finanšu, iespējams arī kādam jau pat brīvību. Un ja jūs esat tur, kur jūs jau esat sākuši uzkrāt, tad šodien gribētu parunāt par to, kā īstenībā domāt par tiem uzkrājumiem vēl jaudīgāk, lai krāt ir vieglāk. Un viens no tādām manām lielajām atklāsmēm, kas arī man pašai, un es redzu arī cilvēkiem apkārt, par kuriem mēs esam runājuši, padara to krāšanu vieglāku, ir doma par to, ka krāt ir daudz, daudz ērtāk un vieglāk tad, ja jūs krājat kaut kādam konkrētam mērķim. Jo galu galā tad, kad ir jāsāk krāt tā sajūta, ka tu atsakies no kaut kā šodien, priekš kaut kā tāda abstrakta nākotnē, nu, nav jau nemaz tā, kad uzreiz ir tā baigi viegli, vai ne? Bet visi, nu, dažādi pētījumi ir parādījuši to, ka patiesībā tad, ja mēs to nauduņu atliekam kaut kam tādam, kas priekš mums ir svarīgs, kas ir mūsu vērtība, tad tā krāšana uzreiz paliek daudz vieglāka. Un te ir viens tāds klasisks piemērs par to, kad bija tādas pētījumu grupas, kur salīdzināja vecākus, kuri viena grupa krāja naudiņu aploksnītē, nu arī zinot, ka tas ir viņu bērniem priekš nākotnes, un otra grupa izdarīja pavisam vienkāršu lietu tajā pašā aploksnītē, bet aploksnītē virsū uzlīmē viņu bērnu bildīti, ja, nu it kā šķiet ļoti, ļoti maza tā starpība. Bet tā doma par to, ka jūs redzat, kam jūs krājat, jūs zinat, kam jūs krājat, padarīja to krāšanu, īstenībā daudz, daudz vieglāku. Nu, varbūt jūs paši no pieredzes varat atcerēties tādus gadījumus. Man ļoti bieži runājot īpaši ar jaunām meitenēm, tad, kad pienāk kaut kāds brīdis, kad pieņemsim viņas satiek savu otro pusīti, sāk domāt par kāzām, pēkšņi cilvēks saprot, ok, bet tagad es gribu krāt tam, un izrādās, ka es varu sakrāt, un man tam krāt ir pietiekami viegli, un es īstenībā nesaprotu, kāpēc es līdz šim vēl nebiju sākus krāt, tad, kad tu krāji priekš kaut kā, kas ir tev svarīgs, tev īpaši notikums, tev tā krāšana paliek netik ļoti sāpīga, bet nu, pat tāda savā ziņā patīkam. Līdz ar to, pirmais ieteikums – krājumus saviem mērķiem, un šodien es gribu jums pastāstīt par to, nu, tādu vienu principu, vienu ideju, kā tam var pieiet, un es viņu saucu par trīs kabatu principu, varētu arī teikt trīs mērķu principu, bet nu, lai tā labāk vizualizētu, man tā doma bija tāda, ka tā, es iedomājos, ka tās ir tādas trīs kabatiņas. Un ko tās kabatiņas reprezentē? Tie ir trīs dažāda veida mērķi, kam mēs varam krāt, un mans aicinājums būtu tāds, ka jūs varētu šīs epizodes beigās vai, nu, klausoties epizodu kaut kur sev uz lapiņas vai telefonā notes aplikācijā vai jebdeklu citur, pierakstīt priekš sevis, kas jums būtu tās trīs kabatiņas, tie trīs jūsu mērķi, kas īstenībā jums būtu svarīgi, kur sakrāt. Nu, kādas tad tās kabatiņas ir? Pirmā kabatiņa, man liekas, tā ir tā, par ko visi kaut kur ir kādreiz padzirdējuši un kaut ko zinājuši, tas ir tas augtais drošības pilvēns. Tā ir tā kabatiņa tiem brīžiem, kas mūs sagaida un pārsteidz nesagatavotu zināmā mērā, un mums gribās, lai mēs to drošību par to iegūstam. Nezinu, nav auto, ja nav bijis apdrošināts, pēkšņi ir kaut kāda bukta, sānā ir jāved uz remontu, pēkšņi bērnam ir nepieciešama ekstra ziemas zābaki, jo iepriekšē ir pilnīgi beigti. Nu, jūs zinat tos piemērus, visiem mums tā ir gadījies. Sliktākajā gadījumā tas ir kaut kas, kas ir saistīts ar veselību, labākajā gadījumā tas ir kaut kas, kas ir saistīts ar to, ko varam nekavējoties ar drošības pilvenu palīdzēt. Atrisināt. Kāds ir tas princips? Nu, parasti mēs runājam, ka tām ir jābūt kaut kādām 3 līdz 6 mēnešu algām. Kāpēc tā? Tas princips ir tāds, jo jums ir neregulārāki, neprognozējamāki ienākumi, jo lielākam tam drošības buferītim ir jābūt. Protams, kad man liekas, ka te daudziem no mums liksies 6 mēnešu algas ārprāts tik liels apmērs,
Tas, ko es ieteiktu tiem, kam vēl drošības pilventiņš nav uzkrāts, iedomājieties vienu summu, sāciet kaut vai ar to, ka jūs teiktu, es gribu, lai man tas drošības pilvents ir sākam 500 eiro brīnišķīgi, sadalam to gadu laikā pa mēnešiem un to arī ik mēnesi atliekam projām. Mans ieteikums jums būtu tāds, ka to noliekam citā kontā, izcilīja jūs šajā brīdī tādam drošības pilvenam izmantot mūsu krājrīku, par visiem līdzekļiem krājrīkā. Mēs vēl jums iedodam tādu papildus motivātoru būstiņu, tā teikt, 2,5% gadā. To naudiņu jūs varat, kurā brīdī jums vajadzīgs izņemt, bet ļoti, ļoti svarīgi, lai šo jūs priekš sevi zināt, ka tā jums ir atlikti brīžiem, kuri, diemžēl, ik pa laikam pienāk, un tad, lai jums nav jālauz galvu un lai nav baigais stress par to, tā naudiņa jums ir pieejama. Tātad pirmā kabata šim te drošības pilvenam. Tie patiešām ir tādi īsie, tai skaitā arī tuvie mērķi, kam jūs varētu domāt, kam ir nepieciešams uzkrājums, tai skaitā, piemēram, arī jau kaut kas ļoti, ļoti plānots. Otrā kabata, par ko mēs varētu domāt, kas būtu tie uzkrājumi un tie mērķi, tie jau ir mērķi, kas ir mazliet tālāki, ko jūs jau redzat un varat saplānot un kas ir priekš jums svarīgi. Un te es domāju, ka tas laikas prīdis varētu būt kādi 2 līdz 10 gadi, kuriem jūs redzat, ka tā vajadzība varētu būt. Kas te būtu mans personīgais piemērs, tas, ko es zinu, kas man būs nepieciešams tuvāko 2 līdz 10 gadu laikā pilnīgi noteikti, ir uzkrājumi manu bērnu izglītībai, un par tiem es esmu jau parūpējusies un to daru katru mēnesi atliekot kaut kādu naudiņu. Es zinu to, ka arī pati es gribēšu mācīties tālāk, un priekš arī manām studijām es zinu, ka es gribu nolikt kaut kādu naudiņu gan tai studiju maksā, gan tam, ka iespējams es tajā laikā nevarēšu tik intensīvi strādāt, un citiem tas varētu būt piemēram atbalsts vecākiem vecumdienām, varbūt kādam gribās iegādāties kādu brīvdienu māju vai kaut ko līdzīgu. Principā, tādi tie mērķi, kas mums nav tādi pavisam nekavējoši, bet tos, ko mēs redzam, kas mums būs nepieciešami tuvākajam laikam. Savukārt trešā kabata, tā ir tie sauktie ilgtermiņa mērķi. Visbiežāk, vistipiskāk mēs šeit domājām par tādu mērķi kā pensijas, kas patiešām ir kādu laiku vēl uz priekšu, bet no otras puses tas, ko mēs zinām, ka tā ilgā krāšana ir tā, kas īstenībā tam uzkrājumam iedod to jaudu un ļauj mums sakrāt pēc iespējas vairāk. Latvijā, man liekas, tas, ko ir svarīgi pieminēt, ka tomēr, lai gan mēs domājam, ka tas ir vēl ļoti tālu, ka tas gan jau kaut kad, kad tas pienāks, jāatcerās tas, ka īstenībā sievietēm vidējais dzīves ilgums pašlaik jau ir 79 gadi, viņš turpina pieaugt, kas īstenībā ir ļoti, ļoti labi, bet ko tas nozīmē tādā dzīvē, tas nozīmē to, ka patiesībā mums tas vecums, ko mēs pavadām tajā pensijā, tas ilgums ir diezgan ilgs, ja. Un tie faktiski ir kaut kādi 15 līdz 20 gadi, kas nozīmē, ka tam brīdim visticamāk, mēs gribēsim, lai tas uzkrājums ir bijis pietiekami liels, lai mēs varam ne tikai knapi savilkt galus kopā, bet patiesībā dzīvot forši un jaudīgi un izbaudīt šo te laiku arī savā dzīvē. Kā izskatās, tā praktiski, tās trīs kabatas un kā es par viņām domāju, kāda tur ir apmēra. Viens, mēs runājam par drošības spilvenu un tas, ar ko es iesaku tad tiešām sākt, ja pa to jūs neesat domājuši, parēķiniet, cik tas jums varētu būt, lai piemēram tiktu līdz tiem pirmajiem 500 eiro. Šeit es kā piemēru varētu teikt, uzlieciet jūs savos mērķos, ka kādus 20-30 eiro mēnesī jūs regulāri varat sākt tur atlikt. Tiem, kam ir pieslēgts krājrīks ar šo nopaļošanas funkciju noteikti, tas ir tas pirmais boosters, bet tas nākamais līmenīts, ka jūs jau pašas sākat likt kaut ko vēl klāt papildus tā nopļošanas funkcijai. Otrs piemērs ar otro kabatu, te minēšu kā piemēru to bērnu izglītību, ka piemēram, ja es zinu, ka pēc 10 gadiem manam bērnam jau būs 18 gadi, un es uz to brīdi gribu, lai viņam piemēram ir uzkrāti, lai man ir uzkrāti kā 10 tūkstoši, lai es uz to brīdi varu patiesībā viņu atbalstīt ar to viņu izvēli konkrētajām mācībām vai kam citam, ko viņi gribētu darīt, tad tas, ko es pareiķu un atpakaļgaitā, tad 10 tūkstoši, man vēl palikuši 10 gadi, tad gadā man būtu nepieciešams 1000 bet tas nozīmē mēnesī sadalot tie ir 83 eiro. Tātad šis ir tas apjoms, ko es gribētu atvēlēt tai otrai kabatiņai. Runājot par pensiju, arī tāds ļoti, es domāju, vienkāršots piemērs, ja es teiktu, okay, tātad es gribētu, lai uz to pensijas brīdi, tad, kad es eju, man piemēram ir uzkrāta, pieņemsim 30 tūkstoši eiro un līdz pensijai palikuši vēl 20 gadi, ko tas man nozīmē, tad man ir apmēram 1500 eiro gadā jāuzkrāj, kas ir mēnesī, tā rupi rēķinot kaut kur ap 125 eiro. Tad tas, ko es daru personīgi, tad es esmu salikusi arī sev šos maksājumus tā, lai tie man aiziet automātiski, lai man katru mēnesi nav jālauz galvu par to, vai es esmu parūpējusies par šīm iemaksām vai citām galu galā. Es domāju, ka mums visiem ir ļoti daudz ikdienas citu uzdevumu, un es esmu sapratusi to, ka šādu automātisko maksājumu uzlikšanu patiesībā es parūpēju
rūpējos par savu finanšu veselību, bet tas man neaizņem arī pārlieku ilgu laiku. Varbūt kādam ir laiks katru mēnesi tā atsevišķi par to domāt, bet es esmu atklājis, ka priekš manis tas ir tāds tiešām superīgs lifehacks. Un pie tam to maksājumu es esmu mēģinājis uzlikt tā, lai tas notiek pēc iespējas tuvāk algas dienā. Nu, tas nozīmē, es neatstāju to uz pēdējo mēnešu dienu, bet patiesībā uzlieku sev šo kā tādu regulāru obligāto maksājumu. Un, protams, jums var atšķirties absolūti mērķi, jums var atšķirties summas, un tas ir ok, bet mans aicinājums jums padomāt, kas būtu jums tai pirmai kabatiņai, otrai un trešai kabatiņai tas, kas, nu, kam jūs gribētu uzkrāt, kas būtu jūsu mērķis, un tad arī palēnām pielikt viņam klāt šo summu un sākt, jo tiešām tie mazie solīši, tas, ko jūs redzēsiet, ka pēc pusgada, pēc gada, jūs būsiet forši, salīdzinoši nesāpīgi un mierīgi sākuši krāt, un jūs ieraudzīsiet, kā tuvāk tam mērķim jūs nonākat. Vēl viens varbūt tāda lieta, nu, par to domājot īpaši par to uzkrāšanu, protams, tas, ko mēs nevēlamies saprast to, ka pēc 10 gadiem droši vien tie mani 100 eiro varēs nopirkt daudz mazāk, nekā tie var nopirkt šodien, nu, tā naudas vērtības skaidrs, ka, nu, laika mejot arī samazinās un tā inflācija viņu apēd pilnīgi droši. Tātad, kas ir tas vēl viens, nu, princips tajā finanšu veselībā, ka tos uzkrājumus, ko jūs veidojat ilgākam termiņam, jāsāk domāt par to, vai kādu no tiem jūs vēlaties arī ieguldīt. Un te tas princips tām trīs kabatām ir gluži vienkārši. Tam tuvākiem ieguldījumam, tam uzkrājumam, piedošanu tam, ko jūs redzat, kas jums ir nepieciešams tuvākajā laikā, to ieguldīt noteikti nevajadzētu. To, es domāju, pilnīgi noteikti atstājiet tajā krārī, kā ļaujiet viņam tur nopelnīt tos procentiņus, bet to atstājiet tiem gadījumiem tiešām, kad ir tā naudiņa nepieciešama uzreiz. Savukārt tās pārējās divas kabatas, kas ir nepieciešams ilgākam laikam, tur gan var sākt domāt, vai kādā brītiņā šai naudiņā likt strādāt savā labā. Nu, piemēram, tajā trešajā kabatā, kad mēs runājam par pensijām, nu, tas viss tipiskākais veids un viss vieglākais veids, kodīgi sakot, kā šai naudiņā likt strādāt, ir pensija trešais līmenis. Te, protams, ir gan tāda papildus fīča, ka jums ir gan nodokļu iespējas atgūt iedzīvotā ienākuma nodokli, gan, protams, arī papildus nopelnīt, jo šīta naudiņa tiek ieguldīta finanšu tirgos. Paskatījos arī vakardien pati par sevi. Es esmu izvēlējusies pensiju plānu dinamika plus 100, tātad, nu, tādu pietiekam aktīvu plānu. Pēdējo 5 gadu ienesīgums ir bijis 60%. Nu, man ļoti patīk, ka tā Karina, kas nākotnē būs padomājusi un atlikusi ik mēnesi savu naudiņu, kad viņa redzēs, kad, nu, viņa ir likusi tā naudiņai strādāt, un tā naudiņa ir arī pieaugusi pati vērtībā no šīta ieguldījuma. Savukārt to, kas ir tā otrā kabata, nu, arī tur noteikti ir vērts aprunāties vai ar mūsu finanšu konsultantiem vai pašiem izpētīt, kas ir, nu, tie produkti, kas jums patīk, bet šeit arī ir gan bērnu uzkrājušā dzīvības apdrošināšana, gan arī ļoti, ļoti vienkārši ieguldījuma fondi, kur principā ar 1 eiro jūs jau varat sākt likt tā naudiņai strādāt savā labā. Nu, tātad vēlreiz apkopojot šodienas epizodi, domājot par tiem uzkrājumiem, domājot par to, kas ir tie mērķi, kam jūs gribat uzkrāt, un tad es jums varu teikt, ka tā krāšana tiešām būs vieglāka. Padomājot par to, kas varētu būt jūsu trīs kabatas, jūsu tie trīs mērķi tādam pavisam īstermiņam, vidējam termiņam un ilgākam termiņam, salieciet pretī tās summas un sāciet solīt pa solītim, uzlieciet kādu regulāro maksājumu, aizsūtot to naudiņu sev uz citu kontu, kurā jūs viņu tiešām krājat un redzat, ka jūs pie tiem mērķiem varēsiet tikt tuvāk un drīzāk, un tad, kad esat izveidojuši šo paradumu, padomājiet, vai kaut daļu no tās naudiņas, jūs varat likt viņai strādāt arī savā labā, viņu ieguldot. Nu, tad lai izdodās tā labā krāšana! Paldies, ka klausies Svedbank podkāstu par finanšu veselību. Ja tev patika šī epizode, iesaku to arī saviem draugiem un piesako mums, lai nepalaistu garām jaunākās epizodes. Vēlies ar mums sazināties, ierosināt kādu tēmu vai podkāstu viesi? Tad dari to Spotify jautājumu un atbilžu sadaļā, YouTube komentāros vai raksti mums Svedbank sociālos tīklos, Instagram un Facebook.